Tēt, films un seriāli. Boss, ko tur var redzēt? Ļoti labs jautājums. Nu, pirmkārt, Tēt, films un seriāli sadaļā ir lielisks pašmāju films un seriāli. Tā kā rakstīts uz etiķetes. Tas ir ekskluzīvs un aizraujošs Tēt oriģināls saturs, kas pieejams tikai pie mums. Piemēram, daudz sēriju spēlu filmu Dumpis, Smieklīgais jauniešu Grimiķis, Produkts un super spraigais seriāls Nelūgtie viesi. Tās ievilcis jau daudz. Arī man. Un katru vakaru. Bet kā ar bērniem? Būs ko viņiem uzlikt? Pašsaprotami. Šeit ir tutas lietas. Ričijs Rū, Harijs Poters, Zinātne un maģija, Ķepu patruļa, Brīnum Marija, Cūciņa Pepa. Labi, un kā es to visu varu dabūt? Pats labākais. Šī filmu un seriāla sadaļa tagad visiem Tēt televīzijas klientiem bez papildu maksas. Kāpēc? Jo visi Tēt klienti ir pelnījuši pašu labāko. Patīkam skatīšanos. Paldies, boss!